Kas ir tāds visnākākais, ko tu esi arī izklāsies? Hops, valsts policija pieslēdās čatam. Es varu izstāstīt stāstu, varbūt nesaucot vārdus. Davai. Čoms iestājās mūzikas skolā ar kāju. Ar ko? Ar kāju. Mūzikas skolā ar kāju? Izsipo. Stāsti sakojuši, mums ir ballīte. Iestājās, man aizgāja tagad. Ja, mums bija ballīte. Es ceru, ka es nesamiksējuši divus stāstus kopā, bet nu anyway, ap divi ir labi. Nu, davai. Mums ir ballīte, pretī mums ir mazākuma. Nu, Latvijā tā nav mazākuma tautība. Nu, mums lielais kaimiņa skola. Sapratu, ko es runāju. Jā. Mēs, Krievu skola. Jā, jā. Pačurājam, ejam tālāk. Tur es pakāvos ar ceriņu krūmiem. Nu, spēles ir diezgan labs. Okay. Ejam. Un ir tā mūzikas skola tieši, Ausakļiela, kas tā sanāk. Un, jā. Čomaks iestājās mūzikas skolā ar kāju. Un gājām tālāk, un piebrauc mums, mēs trīs džeki bijām, piebrauc policija, un kad, jā, kad nekā, nu, cieņa aizskarušās stāvoklī uz ielas atrodās, un kad ir, nu, jādodās būs uz iecirkni, un viņiem ir laikam pa to laiku atnāk zvans, kad ir izsists lokas mūzikas skolā. Un jūs mēs, tur lākām jau tādā, jā? Mēs jau esam busā, tam džekam ritīgi asiņo kāja, viņam, nu, viss tur ir, viss slikti ir. Un mēs sēžam tajā busā, sākam tur dziedāt savas latviešu dziesmas, tas bija tas laiks. Savas latviešu dziesmas sākam dziedāt. Ā, tas bija tās patrioti. Viens čomis vēl filmēja, kā to policistu sauc, tur ar, atspējas kādu tajā laikā telefonu, bija kādas kameras. Pagaidu, nu cik tālu tas bija pagaidu? Nu, es mākslas skolā mācījos, tagad man ir 31. Ok. Nu, pasen. Bagan, bija sliktas kameras tanī laikā, kad nu, cik sliktas? Kas tas bija? Pat? Nu, pirmie smartfoni? 1,3 megapikseļi. Nē, smartfoni vēl nebija. Ah, fuck, tie sīmenīši mazie tiem debilēm. Kaut kas tāds vai Nokia vai... Nu jā, Čoms filmēja, kā viņi sauc savu policistu. Un neko mūs aizved uz to iecirkni. Tas tie policisti tik advancēti bija, ka viņi neredzēja, ka vienam džekam ritīgi asiņo kāju. Un tas varētu būt tas džeks, kas arī sits to lūdzu. Kurš iestājās mūziķinē. Ar trombas rokā. es ceru, ka viņš šobrīd klausās, ka es stāstu šito stāstu. Un mēs aizbraucam uz to policiju, viņas divas palaiž vaļā. Es tur kaut ko parunāju vēl pretī par to, ka kā jūs man varētu likt parakstīt kaut kādu papīru, kas man ir kabatās, ja es alkoholu rēbumā, bla, bla, bla. Jo tas ir, es joprojām uzskatu, tas ir pilnīgi stulbi. Piemēram, tev paņem uz atskrubtuvu vai kaut ko tādu. Tev ir jāparakstās par to, kas tev ir līdz. A, kā tu tādā stavoklī var zināt, kas tev ir līdz? Nu, jā. A, tu no rīta aizem. Man nauda nebija. Vienreiz es atskrubtuvē trāpīju, no rīta man nauda nebija. Tu esi atskrubtēji, ja tu saisi veicīgi. Nu, Un mēs aizbraucam, jā, uz turienu, viņus palaida vaļā, papratināja kaut ko tādu, un man par izrunāšanos tur paturēja ilgāk. Jā, tu tev tajā laikā nevarēja multaistēs, ja tu esi atceros. Jā, nopien. Bet tas nav slikti. Ne. Nu, un viņi, kroču policisti iziet ārā, sieviete bija, un viņi atstāja durvis vaļā. Durvīm iekšpusē nav driķeris, nu, rokturs. Jā. Un viņš ir domāts tā, ka tev tur iespundē ir lodziņš, nu, uzgaidāmā telpa. Jā. Un viņi atsēja durvis vaļā, viņi aiet prom, durvis vaļā, es izēju koridors, uz abām pusēm vienādu garumu, pilns ar policistiem. es ieju iekšā un aiztaisu tās durvis ciet un gaidu. Sapratu, nav jāiet. Nebija varianti. Nu, es nezinu, kur pusi pat jāiet. Man liekas, nākamais solis bija pārļauties pa policistu iet kaut kur dabūt uniformu. Tas ievieti ienākums aizbraucēl, jā. Un, nē, nu, atskrupcuvēs vienreiz trapi, jā, vai divreiz? Divreiz. Divreiz, jā. Nu, vienreiz es gāju toču mājās, ap divu stāsts nebija, nekas tur baigi interesants nav, es gāju mājās, un ir tā sajūta, ka tu esi baigā reibumā bijis, bet tev jau sāk iet ārā, un tu esi ļoti noguris. Un līdz mājām diezgan nosacīt patālu, jā. Un tu eji un bišķi atpūtīšos, tā kā pasēžu, nu, piesēžu uz trotuāru. Un... Jā, un izdrubies. Un kā, izdrubās viņas reiz tev ved? Jā, un nu, atbrauc un savāc un visu, un es ko, es esmu skaidrā, nē, nav ko gulēt zils un kaut ko iepakoju. Un vienreiz man bija Jāņa dienā, Līgo dienā, Līgo vakars ir priekšā vēl. Jā. Un šitas pats bija iepriekš, es biju no tās Zviedrijas kaut kad atbraucis, un man bija jābalējās obligāti. Zin kā, ja nav dirti, ir jābalējās. Un es ļoti daudz nav notērēt to dienu. Un jā, un man bija līdz nauda diezgan daudz, un tas ir tieši, par ko es cepos, kad es tagad vainoju valsts policijas atzībā. No. Nu, man bija makā daudz nauda, man lika parakstīties par, atskurtuvē tas bija, man lika parakstīties par to, kas man ir līdz.
Nu. Es biju diezgan labā kondīcijā, to, kad es nesapratu to, ka man tur ir 500 kronas un blablabla, tas ir 50 eiro, man liekas, jā. Ok. Un, tad, un no rīta maks pilnīgi tukšs, pilnīgi tukšs, ne santīmi, nekas. Ne, varbūt tu tur kaut kur norubies un kāds jau to apīja? Nē, tu tik daudz es sapratu, ka nu, kronas es iztērēt nekur nevarēju un jā. Nu, bet man, viņi man iedeva toties džemperi, jo bija diezgan augsts, un viņi iedeva džemperi. Policijas džemperi? Nē, kaut kādi, viršiņ vien tādi paši džeki, kā es džemperi. Jā. Jo tur cementi, grīti, tu tik augsts. Tu tev džemperis pa piģi zaļņieku sanāt? Nu, kaut kas tāds. Man īstenībā nav baigi bieži aizturējis policijas, nevarētu tā baigi padižoties. Man pirmo reizi... Nu, es nedižojos vienkārši. Es... Nē, ne jau kā dižoties, bet vienkārši tā, ka varētu jau nolikt kaut ko pretī. Man liekas, man pirmo reizi policija paņēma ciet, tad, kad mēs uztaisījām auto klubu ar ļoti, ļoti daudz... Man liekas, ka tā bija pirmo reizi. Jā, uztaisījām auto klubu ar ļoti daudz mašīnām. Mums bija pasākums, kur piedalījās kopumā kaut 70 mašīnas, kur bija bišķi pa daudz priekš tādas parastas maziņas Liepājas. Un rezultātā vienā stāvlākumā, kur mēs visi sastājāmies, iebrauc iekšā speciālās vienības un viss pārējais, viss sāk pogāt. Es, protams, visu to filmēju, jo man likās nereāli stilīgi tajā laikā. Zinu, nu tomēr arī tiks Fast and Furious. Un man vēl tā mazā hendīkam kameriņa un atbrauc šitie orgašņiki. Izlec ārā un saka, nevar filmēt. A, kāpēc? Par ko jūs ķipā aizturēji? Nu, tāpēc, jūs mēs... trokšņojāt, driftojāties un darījāt? Bišiņi varbūt tā kā... Nu, viņi to traktēja laikam kā kaut kādu nelegālu... Rekord, man Džeks atrakstījis vārdu nesaukšu, varbūt nevajag. No? Par to, nu, kas viņš skatās, tas, kas iestājās mūziķenē. Viņam ir trombasisela. Viņam ir... Tieši pieslēdzos atkal, kad sāka par mūziķenu stāstīt aiz manas mentenē palika asins pilienu taciņa. Es nesaprotu, kā viņi nesaprata. Nē, labs. Nu tā, ka tas toši sanāk, tā kā filmās, viņam potība bija rītīgi puša, nu tā, ka tur traki. Nu kā sanāk, viņš izsita vienkārši logu? Ar kā, bet tādā augstumā. Ok, labi. Un, nu vienkārši, zin kā ir tas cilvēks, kad ir iedzērs, ir tas dumpernieces, kaut kas ir jāsasīt, kaut kas... Nu, ir tāds vecums tā visā. Jā, tas ir tieši, viņš arī ir jaunāks par mums. Jā. Un bija tas, nu tādī laikā es arī biju gāt, es tik augsts vienkārši nevarēju izsist. Jā, bet reku beidzot to, un reku tie orgašņieki tajā laukumā iesaistījās, un es sāku filmēt to policijas darbu, viņi teica, ka nu nedrīkst policijas darbu filmēt, es, nu kā nedrīkst, reku, es gribu filmēt, es filmēšu, un sāku lekties ar viņiem. Ar orgašņiekiem man liekas, tie nav īstē, un nu, es gan īsti pa mutrikrīgi izrāvu, un tad viņi man sapakoja, iemet mašīnu aizved uz policiju, un pēc tam vēl manai māsai, nu māsa arī tur pazīst, tur, visu to sistēmu un viss, kas ir, un teica, tas ir tavs mazais brālis, kas tur lecās, ir tieši reāli, ka viņš nu, tagad normāli dabūja iekšās, un tā, es domāju, ko, un beidziet, un viņi man konfistē to fucking no kaset, ko es joprojām neesmu dabūjis apakaļ. Bet bija... viņi mēģina dabūt joprojām? Es esmu aizmirsis, kurā vietā man atrodās tas papīrs par to, ka viņi izņēma man ārā, jo te kasetē bija, es atceros, arī ka es biju, cits es atceros, ka es biju policijā, kad es rakstīju paskaidrojumu, bija pāris vietas, kur kaut kādi manē ļoti liels rupības runāja par policistiem, un tā tālāk, es paņēmu un rakstīju virsū, es aizstinu, viņi jau nebija izņēmuši to kaseti, es aizstinu līdz tajā vietā, nu man bija kasete, jā. Aizstinu, rakstīju virsū, lai nebūtu tā vieta tur, nu es zināju, ka pakaļā tie baigie pierādījumi, es uzspiedu virsū, lai rekordu, nu policijā jau bija tāds vietas. Ļoti labs stāsts. Kas ir šī persona, tad pirms ir Kārlis Siders, un viņš strādā ar metālu, un viņš ir baigais, vismār es tev iedalīju tā, tādās divās daļās, kādreiz tu biji baigais reivers un baigais huligāns. Nē, huligāns īsti, nē, tu biji... Tanī laikā visi bija huligāni, arī nu, es nevaru palēt, jā, es neteiku, huligāns vienkārši rītīgi fontaina mēbeli. Mēs darījām lietas.